Šos ar mācību praksē Vidzemes slimnīcā pieteikušie 64 studenti un ārstniecības iestādē secina, ka tas ir pēdējo gadu lielākais topošo mediķu skaits. Savukārt studenti atzīst, ka praksi reģionā izvēlējušies labu atsauksmi dēļ un norī paši pārliecinājušies, ka viņiem šajā slimnīcā pavadītais nedēļas ir iespēja ne tikai vērot ārstu darbu, bet arī līdzdarboties. Turpina Vidzemes televīzijas kolēģi. Elīna ir Rīgas pirmās medicīnas koledžas studenta, apgūst vecmātes profesiju un šī ir viņas pirmā prakse. Viņa stāst, ka šovasar būs guvusi vēl stingrāku pārliecību, ka izvēlētā profesija ir pareizā. Medicīnā ir tā, ka tu vari iemācīties tikai tad, kad tu praktiski darbojies, un ja ir šī iespēja praktiski darboties, tad arī visu var vieglāk apgūt, jo skolā mācoties teorētiski viens, un praksē ir pavisam kaut kas cits. Praktikanti stāsta izvēlēties šīs nedēļas pavadīt tieši reģionā, nekādā no galvaspilsētas medicīnas iestādēm, mudinājušas vecāko studiju biedru atsauksmes par iespējām šeit daudz vairāk pieredzēt un iemācīties. Nu par to pārliecinājušies arī paši. Pirmajā dienā atnākot uz ķirurģiju, tu jau eju uz operācijām, tur ir āķus un palīdz daktarim un visu kaut ko darīju. Un tikai pozitīvs, jā. Terapijā daktere ir ļoti jauka, var uzdot jebkurus jautājumus, un tu eji pie pacientiem pats un viņus izmeklē un raksta dekursus vēsturē. Protams, tas lielākā iespēja asistēšana operācijās, kas man pašai vislabāk arī patīk. Pacienta apskates, viss, kas nepieciešams šai praksē. Savukārt mediķi, ar kuriem studenti kopā darbojas, novērtē viņu palīdzību. Ļoti šajā saspringtajā vasaras laikā noder, kad ir kas daudz var, teiksim, arī ko izdarīt, aiziet pie pacientiem, samērīt spiedienus, paklausīties, parunāties un teiksim, tad ir kaut kāda problēma situācija vai kaut ko vēl atsevišķi pārunāt, tad, protams, kopā ar ārstējošo ārstu. Slimnīca atzīst, tā kā šovasar praktikantu skaits ir tik liels, tad kārtīgi jāplāno, kā viņus nodarbināt, jo par to, lai visiem būtu iespēja arī darboties, tiešām tiek domāts. Esam atvērti studentiem un gribam, lai studenti izmācās un kļūst par labiem ārstiem un, principā, atgriežās arī Vidzemes slimnīcā strādāt. Jauno mediķu maiņu Vidzemes slimnīcā jūt arī līdz ar studentu interesi pavadīt šeit savu rezidentūru. Šobrīd šeit ir 7 rezidenti un interesi par iespēju slēgt rezidentūras līgumu, kas nozīmē pēc tam šeit arī strādāt, izrādījuši vēl 10 topošie mediķi. Aiga Vendeliņa, Kalvis Krūmiņš, Vidzemes televīzija.